tādēļ, ka jums jāsaprot, ka eksistē garīgā pasaule. Ka ir garīgā pasaule. Jā, un ir fiziskā pasaule. Tu lasi to grāmatu ceturtā dimensija. Nē, nu, tā ir. Īstenībā, jā, garīgā pasaule saucas ceturtā dimensija. Un fiziskā pasaule ir trešā dimensija. Fiziskā pasaule ir laicīgā pasaule, kurā mēs dzīvojam. Mēs dzīvojam šajā materiālajā, fiziskajā, laicīgajā pasaulē. Pareizi? Pareizi noformulēju. Bet mēs zinām, ka šī garīgā pasaule ir pārdabiska. Tas svekais čestvenīm ir. Es tūkoju pareizi? Jā, svekais čestvenīm ir. Un mēs zinām, ka garīgā pasaule kontrolē fizisko pasauli. Un tā vēl kontrolē. Jā. Un garīgā pasaulē tiek noteikta notikuma secība fiziskajā pasaulē. Zadējot pariādak sabītī fiziskam mīrē. Duhovnī mīr, zadējot pariādak fiziskam mīrē. Pravīgi? Mums jāzina, ka no turienes tiek dots visai dzīvē tonis. Tons žizni, dajot svētūdi. Un kad mēs uzzinām šo noslēpumu, no kurienes rodas šī kontrola, no kurienes rodas šis dominējušais stāvoklis, tad mēs dabiski sākam vadīt mūsu dzīvi. Tad mēs paši sākam vadīt mūsu dzīvi. Ziniet, kad cilvēki paši vada dzīvi. Un tad, kad es uzzināju par šo garīgo pasauli, es pirms tam, kamēr vēl nezināju par garīgās pasaules visiem tiem principiem un par garīgo pasauli, ka es nesapratu, es vispār glēku par dzīvi, kā sapojas tāds, kā sapojas ābols. Man izpaldīja. Es nezināju, ka kaut ko var dzīvē vispār izvēlēties. Es nezināju, ka kaut ko var izvēlēties. Es domāju, ka visu ir nolēmis Dievs. Es nezināju, ka cilvēki paši izvēlas. Es domāju, ka visu izvēlas Dievs, un tā kā Dievs ir nolēmis, tā arī ir. Es domāju tā. Es domāju tā, ja es dzīvoju trūkumā, tad man arī nekūs panāk, un tā Dievs ir nolēmis, un tā man arī jādzīvo. Es tā domāju. Un es vienmēr dzīvoju kaut kādā pazemojumā. Un es vienmēr arī cietu, tāpēc, ka man likās, ka man visu laiku kaut kas trūkst. Es dzīvoju trūkumā. Es varētu teikt, pat dzīvoju ciešanās. Padomu, vajagos. Jā, dzīvoju ciešanās. Man nebija nekāda nauda. Es visu arī nocietu. Nebija nauda. Nebija nekādas bankas. Es biju trūkums. Uz parādos tikai. Lai parādot dzīvēm. Kā no vienajiem parādiem ārā, tā otros parādos. Līdz otru, lai zaugai nekad nauda nepietika. Es biju tāds, ka trūcīgs tāds. Bet un es arī, kad kļūtu ticīgs, es vēl biju trūcīgi dzīvoju. Arī ticīgs, kad es kļūtu. Interesantākais tas, ka biju ticīgs, un joprojām biju trūcīgi, trūkumā dzīvē. Un es domāju, ka Dievs tā ir nolēmis man dzīvot. Es domāju, o citiem, o tā ir nolēmis, tā man ir o tā nolēmis. Es domāju. Un es atradu arī tās vietas Bībelē, kad tu tā rakstīts. Jo daži sludinātāji man palīdzēja tā domāt. Sludinātāji teica, ka mums ir jāiziet cauri ciešanām, un tad mēs tikai tiksim uz debesīm. Ka mums vajag visu laiku ciest un mocīties, un tad, kamēr mēs neiesim cauri tām ciešanām, mēs uz debesīm netiksim. Jūs mierināja. Sludinātāji laikam man mierināja. Un es domāju, ka man visām šīm neveiksmēm jāiet cauri, un ka jāpieņem šīs ciešanas, un es tiešām arī cietu. Un es arī, ka kristiet dzīvēja tāds cietējs, bija nabaga cietējs. Bet es tagad to saprotu, un zinot, ko es saprotu tagad?
Ar laiku, protams, tas ir. Bet es tā būtu nodzīvojis visu savu dzīvi, bet es ar laiku sapratu, ka Dievam nav nekāds sakars ar tādu manu dzīvi. Ka es to pats esmu sevi iestāstījis, ka man to jāzīvi. Un man to ir palīdzējuši. Ka Dievam nav tāds nekāds sakars ar manu tādu dzīvi. Tādu plānu. Un kad Dievs man apskaidroja vienā brīdī, tad es sapratu, ka Dievs man nav nolēmis dzīvot trūkumā. Ka Dievs man nav nolicis dzīvot ciešanās. Viņš man nav noteicis pats tā pastāvīgs neveiksmes. Jo ziniet, ka Dievam nav nekāds sakars nebija. Bogņiem melot ne šieņīt, es tā koju žīzni. Un es sāku saprast, ka daudz cilvēku dzīvo, viņi domā, ka tā viņiem ir Dievs nolicis tā dzīve. Es runāju arī par ticīgiem cilvēkiem. Jā, viņi uzlaik savu rāmu, bet es uzlaik rāmu ar to Dievu. Jā. Jāsagatavu interesu. Daudz cilvēku tā domā un arī dzīvo un piedzīvo dzīvē briesmīgas lietas. Šķiršanās, priekšlaicīga nāve, vientulība, briesmīgas slimības, nabadzība. Bet es sapratu, ka Dievs to viņam nav nolēmis tā dzīvot. Pēkšņi es sapratu, ka Dievs ir gaisma un Dievam nav nekādas tumsības. Dievs ir mīlestība, un viņam nav nekāds sakars ar tām ciešanām. Un viņam nav nekāds naids, jo viņš ir mīlestība, Dievs. Un Dievam ir īstenībā motīva palīdzēt katram cilvēkam. Dievs grib palīdzēt katram. Arī tev tādā situācija, ko aigai, viņš grib palīdzēt katram. Un ziniet, un kad es to saņēmu no Dieva, notika manā prātā reformācija. Es no tā brīda sāku apzināties, ka Dievam nav nekāds sagars, kā es tagad domāju, kāds es tāds nabaks ieteicis, tagad es te ņemos un ciešu, ka Dievs to man nav nolicis tā dzīvot, nav nolēmis, ka man tā jādzīvot. Es runāju par zaudējumu, ja kurās dzīves sfērās. Jo Dievam nav nekāds sagars, ar ko mēs piedzīvojam dzīvē. Es runāju par zaudējumu, par zaudējumu tieši. Un es sapratu, ka man ir jāapzinās, ka visu vada un visu nosaka garīgā pasaule. Visu nosaka garīgā pasaule. Un viss, kas tur notiek, ir tādu kontakta punktu. Un tas kontakta punkts, es tu izstāstīšu, kontakta punkts, kas mums savieno, tā saite, tā ir mūsu domāšana. Nes ir razuma. Так мы принимаем такое, думаем и так и живем. Tātad garīgo un fizisko pasauli savieno mūsu domāšanu. Nas un связывает нас духовный и этот мир материальный. Физический мир соединяет наш разум. Tieši šeit mūsu prātā, galvā satiekās garīgā un fiziskā pasaule. Tā ir gandrīz kā muita, kā tamožņa. Tamožņa. Starp garīgo un fizisko. Un tieši mūsu smadzenes, mūsu domāšana ir tas mirklis, kas virza mūsu dzīvi. Upravļājot naši dzīvi. Eta misija naša. Ja cilvēkam ir negatīva domāšana, negatīva attieksme pret sevi, viņš nes sevī bailes. Un viņš jūtas ir bez strāka. Un viņš baidās, ka viņam ir tās bailes. Ziniet, kad aiga saslima no bailēm. Anā bājaļas toj baļezni, katora ir iesečas. Ir paučilāti. Kad cilvēks nes sevi negatīvas gaitas, negatīvi domā, viņām notiek šī negatīvā sagaidīšana. Viņš sagaida kāds arī. Ja kura doma, kas ir negatīva, tā ir pravietiska saite tev. Tu esi sam... Jā, sam glasībā.
Da, zakazivaj, zakazivaj. Viš pat visu laiku šito. Da, o, o, to ti už ne znal. Eto proročeske sostajanje, ti sam sebe proročil. To ne znam, ot. Adin duh. Un bailes arī ir sagaidīšana. Un Aira nesēšas bailes, un viņa saslima. Viņa bērnībā domāja par to slimību, kā tik viņai tāda nebūtu. Viens ir saslima. Un visu dzīvi domāja un tieši daboja to, ko viņa nebija slima ar to slimību. Viņa redzēja citu cilvēku, jā? Kad cits cilvēks slimoja ar tādu slimību? Jā, tā kā viņa. Nu, ko viņa cilvēku? On slīša, ona slīša. Domāju, šo mnie bila jēta, ko tev tā paļēzi. Anā bila zdarova, es tam. Anā, a mūsu vrēmē, tu ir rukas minēla, nostirpa roka. Jā, kā tik man nav tā izskaistā skleroza? Rasēnis, kā rūka. I, kādā, anā pašlai te проверять своє состояние, ну, ну, анализ там, она внутри знала, что ей уже есть эта болезнь. Хотя ещё врач не сказал. Она уже знала, что она знала, кого приговорила. Она себе заказала. Заказала болезнь. Иногда совсем спаля. Та бе, парень. Та бе. Тогда байлась и цешно сагайдишина. Та заудеем сагайдишина. Un ja tu baidies, tu nekad nebūsi uzvarētājs dzīvē. Ti nekad nebūsi pabeidzītājs. Kā? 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 Viss izmainīsies, vēl pamēņājās. Nādā znači, šo dēlēt, šo pamēņājās. Jo bailes ir zaudējuma sagaidīšana. Slimības sagaida cilvēku slimības. Zini, ka cilvēks, viņam sāpēm un sāns, jā, kaut kas sāns. Viņš, viņam vēl nekā tur nav, viņš nav, kā tik man nav vēzis, viņam nav nekas, viņš visu laiku domā, kā tik man nebūtu vēzis, un čauna tik tā, un aiziet pie ārsta, un ir vēzis, a viņam nebija vēl, viņš pats. Pats galvenais nevienu slimību nevajag pieņemt, vajag vienoreiz. Ja kuras bailes ir tā saka gaidīšana, tas ir pravietus stāvoklis. Ты пророчество, ты же на свою жизнь. Когда человек нас байлес, когда он нас байлес, не перейс дом себе, он же рад себе друму, друми и друму накотни. Он все слегки. Он же рад себе, как невейксменник. Он же и невейксменник. Ja kura tamlīdzīga doma dara darbu cilvēkam, anā ir dēlēt robotu cilvēka. Un tas darbs aizver durvis pieejai pie Dieva. Un tu nevari būt kopā ar Dievu. Es tik baišai, ti nemožas būt s Bogam. Un tam mums to Bog tak domāja, tad ti sam, ti nemožas kontakti būt s Bogam. Tas ir, tu aizveri jebkuru pieeja pie Dieva. Es gribu dostupu. Un es gribu pateikt, jebkura negatīva doma, negatīva doma, Dievs nevar darboties tavā dzīvē. Ja tu negatīvi domā, Dievs nevar tavā dzīvē darboties. Jūs varat iet uz, būt ticīgs un iet uz baznīcu. Kaut vai 10 gadus tur ir. Māciet slavēt Dievu un sludināt pat. Bet ja jums ir negatīva domāšana, Dievs nevar darboties tavā dzīvē. Tu vari iet kaut vai katru svētdienu uz baznīcu, var stundām lūgt, var slavēt Dievu, bet tu negatīvi domās, Dievs tavā dzīvē nedarbojas. Tu izmainīsi savu domāšanu, nekuļus netiks. Spasībā. Jo Dievs nāk pie mums caur mūsu domu kanālu. Un viņš nenāk pie mums caur negatīvu domāšanu. Caur negatīvu, par ko ir bez? Nu, jā, caur negatīvu. Demoničiski mirs s tobai связывается, если ты негативный. Бог позитивный, он хороший, он свет, он радость, он любовь. Ему нет никакой темноти. Там написано где. Дело нам никак стумси, значит, гайсма. Un viss negatīvais, tas ir no, tu zini, no ko, tā ir demoniskā viss ietekums tevi.
Un tieši mūsu domāšana ir tas kanāls, lai Dievs varētu darboties mūsu dzīvē. Un ja tu domā, negatīvi, tu vienkārši atdali sevi no Dieva. Atdali sevi no Dieva. Tu censties tur, katru dienu man tur kaut kā iet uz kaut kādu grupiņu, uzreiz, ja tu negatīvi, tu atdali sevi, domās ar negatīvi, tu atdali sevi no Dieva. Es visu pastāstīšu, kad tas viss notiek. Tāpēc, lai izmainītu mūsu apstākļus mūsu dzīvē, lai Dievam dod strādāt manos dzīves apstākļos, mums ir jāizmaina savu domāšanu. Nada izmiņīt svoju mašanu. Jāatjauno savu domāšanu. Nada izmiņīt, nada domāt pa drugom. Jāpārinstalē. Par to, pat Bībelē tas ir rakstīts, Pāvils to, Pāvils saka, viņš, Efeziešu vēstulē, viņš saka, mums jāatjaunojas savā sirdsprātā. Nav tad Bībelē, ka tas jāatjaunojas savā. Jāatjaunojas savā. Tur rakstīts, līdz ar agrākās dzīves veidi, jums jāatnet vecais cilvēks, kas savu kārī, tu jums ir bojā, un jāatjaunojas savā. Iedod, mēs atradīsim. Efeziešiem 4:22-24. Efeziešiem 4:22-24. Rakstīts. Līdz ar agrākās dzīves veidi. 4:22? 4:22. Un līdz 24. Вот здесь написано. Есть отложить прежний образ жизни ветхого человека, изливающего в обольстительных похотях, и обновиться духом ума вашего и облечься нового человека, созданного по Богу, в праведности и святости истины. Jā, līdz ar agrākās zemes veidi jums jāatpēt vecais cilvēks, kas savu kārī pievilciet bojā un jāatjaunojas savā sirdsprātā. Jāatjaunojas. Tādus, ne? Mums ir jāatjauno savu domāšanu. Jo tur vienā vēl vietā rakstīts otrā korintiešiem, to varbūt tas nav jālas. Nu tā, es tikai pateikšu, tādēļ, ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums. Viss, kas ir bijis, ir pagājis, viss ir tapis jauns. Ja tu, viss tev ir jauns. Tu esi jauns radījums. Tev ir jāmaina domāšana. Tu nevar domāt tā, kā tu domā jāmaina. Mums jāsaka, ka, mums jāsaprot, ka bez tā svētā gara darbība mūsu dzīvē nebūs pieejama. Jā. Svētais gars tā ir persona. Un viņš tagad staigā par zemi. Mēs zinām, un ka svētais gars tas ir Dievs, kas tagad dzīvo starp mums. Un, un kad starp mums agrāk dzīvo Jēzus, tad tagad starp mums dzīvo svētais gars. Jēzus ir debesīs, uz zemes ir Dieva gars. Nu, tagad ir svētais gars. Un, un svētais gars var spēcīgi izpausties tavā dzīvē. Mogušies tādā projevīts ar tvojai žizņi, svētoja Duh moža. Un, un ka svētais gars tas ir Dievs. Zin, ka, jā. Līdzvērtīgs tēvam un līdzvērtīgs Jēzum. Dēvam, līdzvērtīgs dēvam. Tas ir visvarens Dievs. Un, un viņš var pieņemt jebkuru tavas dzīves jomu un pilnībā to izmainīt. Viņš var izmainīt, pieņemt tavu un izmainīt. Un viņš var to tumsu pārvērst par gaismu. Dievs var tumsu pārvērst. Un viņš var paņemt pašu trūcīgāko, nabadzīgāko un padarīt par bagātāko. Un Dievs ar pašu neauglīgāko, neveiksmīgāko cilvēku padarīt par pašu veiksmīgāko. Un un Dievs var pašu muļķāko, pašu muļķāko padarīt par gudrāko skolotāju, kas tev ir viņš var, padarīt tev pārmaiņu pilnībā. Visu viņš var izdarīt. Un mēs, protams, visi šeit esam sanākuši viena mēķa dēļ pareizi, lai svētais gars, tas ir svarinājis Dievs, varētu izpausties mūsu dzīvē. Lai varētu izpausties gan mūsu tagadnē, gan mūsu nākotnē.
Tāpēc šī mērķa mēs esam šeit, pareizi, lai Dievs varētu izpausties mūsu dzīvē, gan šodien, gan arī tālāk. Bet galvenais, kas mums ir jāzina, lai tas viss būtu, mums ir jāpārkārto savu domāšanu. Kamēr mēs nepārkārtosim savu domāšanu, Dievs nevar darboties mūsu dzīvē. Viņš cilvēkiem pašiem ir iedevis izvēle, ko domāt un ko nedarīt. Un ziniet, ka domāšana ir tā vesela pasaule. Tā ir milzīga pasaule, domāšana. Un mūsu domāšana, es arī palasīju internetā, paskatīju, ka mūsu domāšana dalās vairākās sfērās, posmos. Un ir dzīves posmi, nu, dzīves posmi, jomas, kur mums ir sakāve, ja? Un šajā jomā, kur mums ir tā sakāve, tādī joma, mums vajadzīga reformācija. Vajadzīga pārmaiņas, tādī domāšana. Tur, kur tu jūti, ka tev ir sakāve, tādī jomā, te lai apnovītu svoju mešēnu. Jo negatīva domāšana ietekmē cilvēku, saprat, ietekmē cilvēku. Viņš kļūst kā zaudētājs, neveiksminīgs, sakauts viņš ir. Sakauts viņš ir. Un mēs uz sevi skatāmies kā uz neveiksminīgu. Ja mēs slikti negatīvi domājam, mēs to pieņemam sev uz zem apziņā, un mēs jūtamies tagad tādi. Tad man jautājums, ja piemēram, tu vienmēr pozitīvi domā, bet tas gala rezultāts tev ir negatīvs. Pagad, tulīt mēs visu uzzināsim. Kāpēc tas tā ir noticis? Kāpēc tas tā ir noticis? Mēs uzzināsim. Pozitīvi domā, bet tam ir negatīvi rezultāti. Kāpēc tas tam ir daudz iemeslu? Ir daudz iemeslu tam, ka tā varēja būt. Tas varēja notikt tev agrā bērnībā. Bet tagad... Kā kāds tev teica tavā dzīvē kaut kādus vārdus. Viss skaidrs. Vārdus. Un varēja pateikt, ka tu esi slikts bērns, kāds tev pateica. Un tu to pieņēmi un dzīvi un tā domāji, ka tu esi slikts. Nedomāji. Un tā doma iekrīt tavā garā, tavā zemapziņā. Un tu... Domā visu laiku dzīvo un domā, vat jāplakoja, niņš vaļ ir poličāds. Nekad nedomā, tas ir. Un ar gadi iet, un gadi iet, un netiek tas izdzēst ar no tev. Bet tieši otrā, sēkla aug. Sēkla aug. Ko sēc to pļaut? Sēkla aug. Gadiem vārdi nesaugas. Ploda, nosit ploda. Vozrastam, ka to ir rāčiķi, bet mājiem, ka mums kā zaļīgi to dar. A ti priņeli vēl sebe, i čo baļši, baļši vrašķi vai še tavā sebe. Da. Piemēram, kāds tev teiks, ko sliktu, ka tu esi neglīts, piemēram. Cilvēks pieņem, ka viņš neglīts, viņš visu laiku domā, ka viņš ir neglīts. Vai viņa tur deguns pa gāri vai kaut kāds zina. Jā, un tā ir doma, tie un sadāja. Un smadrīt zirkaloju, o, tu ko ir karošī krasīvā? Jā, tā ko ir. A možda ti šķiet krasīvē, ja ti spriņāš, no tiņi krasīvi prosti. Ti tā žiļoši nedavoļini. Un nekas tev nesenāk. Un daudz cilvēku arī vientuļi. Un kāds varētu tev, piemēram, izteikt tos vārdus, vai izteikt kaut kāds vārdus, ziniet? Arī tos horoskopus nevajag lasīt. Ja tu lasi horoskopu, tu vari ietekmēt sev, tu izlasīsi kaut ko sliktu par sevi. Un tu domās, ka tev dienā kaut kas tev būs negatīvi. Un tu pieņemsi to, un tev dienā baidīsies pat no mājām iziet. Nu, tas cilvēks ietekmējās no visāda negatīvām lietām. Es nereizu aizbraucu šo kur tie astrologi runā, es vienkārši paklausoties, ko viņi runā. Es viņam uzdevu jautājumu. Kā jūs varat teikt cilvēkiem kaut ko sliktu? Jūs jau viņu ietekmēt, ja jūs runājat, pasakiet kaut kādu sliktu prognozi. Viņi teica, ka viņi slikts prognozes nesakotīja man izgāju no situācijas. Bet es tā nezināju, tā nesaka sliktas. Man liekas, tur arī... Es tagad nav lasīts horoskopus, bet man liekas, arī viņiem ir sliktas. Viņi tikai man... Viņa teica, ka viņi nedrīkst sliktas teikt neko cilvēkiem. Tā jau iznāk, ka viņi pasūta to savu garu. Tā bez akāzu viņš ir Da.
Tas pats dzīvnieki, tāpat tās, viņas pasūta cilvēkam nākotni. Viņam varbūt tā nekaut nebūtu bijis, un viņš sāk dzirdēt, pieņem to, viņš dzīvo un visu to cenšas realizēt savā dzīvē, ko viņš ir saklausījies. Tā. Ziniet, ka cilvēki saklausas un dzīvo tā. Un varēja tev to arī pateikt vecāki, citiem vecāki, varēja klases biedri pateikt kaut ko tev slikt. Radinieki, jebkurš, redz, jebkurš var. Un pasaka tos vārdus, un tie vārdi iet tavā garā, tavā zemapziņā, un tu tā dzīvo. Es nu, kad biju, kad noliku tiesības, jā, tikko es izstāstu, noliku tiesības, talsos, es dzīvoju talsos. Un man iedeva mašīnu braukt, nu, zin kā, jauns šoferis, 18 gadu, un es braucu uz tāds bedre, zin, ka bedre. Un es kaut kā pa strauju pagriezu un aizgriezu ritenis iekritenī bedrē iekšu. Un, jauns, un man tas direktors pateica, ka tu nemāki braukt un tu neesi nekāds šopers un tev nekas ne. Un es to pieņēmu sevi un es pēc tam vairs nevarēju to bedru uzbraukt, es šausmīgi baidījos. Nu, es varu braukt pamēc trīcē, es visu varēju un man nevarēju trāpīt. Es tā uz, nu, es visu varēju pa ielu, bet tieši uz to bedru es vairs nevarēju trāpīt. Nu, nu tādu, kur jau remontē, zin, ka ir pārbaudu apkārt. Jā, jā, jā. Jā, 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 pēc, es vēl stāk. Jā, jā. Jā, un iekrita tādā aizmērē. Apēc tam viņš man pateica, ka es, nu, tāds nemāk braukt un tā. Un es to pieņēmu un es, un man visu dzīvi kā jābrauc uz to, uz to bedru tam ar kājas trīņu. Es nevaru. Tā, vat cilvēks pieņem, viņš sāk baidīties un visu, viņš nevar neko izdarīt. Ja tu pieņem to. Jā, tu pieņem to. Ko darīt? Ja tu pieņem to prātā. Ja nepieņem tu to prātā. Kā pāriet no tās? Un ziniet, tu pieņem to prātā, un tev tā kā koks augtas iekšā, kas nes augtas. Nevar pārslēgties. Visu laiku tas negatīvais. Nu, jā, jā. Nevar pārslēgties. Viņam ir vairāk vairāk. Tu domā, ka tev tev nopiksies. Kā vēl tu kaut kādā ne... Jo tev iepriekš tā bija. Kamēr tu nezinu. Tagad jau mēs zinām, kā var, pār, kā var atjaunot savu. Bet mēs jau vairāk nezinām. Un tāpēc viena un tā pati situācija atkārtojas tavā dzīvē. Jo! Atkārtojas. Mums jūs esat pilnīgi pārliecināti, ka jūs neesat svētīti. Zin kā cilvēki, cik es ne... Ot tas tur jā, ot viņš var. Vai viņš ar tādu mašīnu brauc un ar tādu, a man tas nav domāts, zini, cits brauc ar to žigulīti, jā, visu laiku, un viņš paskatās uz tiem, kam ir tās dargās, mums viņš domā, tas nav priekš manī, zini, viņš pieņem to, un viņam arī nekad nebūs tāda, viņš jau uz priekš pasaka, kas viņam notiks, viņš jau uz priekš pasaka, viņš tāds būs, viņam tas nav priekš manī, tas ir tiem, o tiem, tur tiem, miljardiri, miljardā man, es nekad tāds nebūšu, es būšu tas, nu, un tā arī viņš, un ziniet, tāpat ir vientuļas meiteni, piemēram, vientuļa meiteni, adžinokais ženšina, piemēram, un viņiem, zin kā, uzrodas vīrietis, iepazīstas ar viņiem, un viņas, viņš gribēja viņas iepazīties, un ziniet, viņi jau zin, kas ar visu to beigsies. Jā. Viņi jau, netu, jā, Priņēlaš, kā nāk būt adžinākovē. Adžinākovē? Tā viņa čo ir paličāts. I tak žīvot. Adžinākovē. Da, da. Un es saprotu, ka visas, ka tās lietas, ko es tagad saku, visas, tā ir demoniska vispār kontrola. Visas negatīvais un demoniķiski kontroli. Jā. Tas ir kontrols gars. Un kas ir atnācis ar vārdu, ar tavu izteiktu vārdu. Ziniet, ka vārdu var uzlikt lāstu, ar vārdu var svētīt, ar vārdu var... Ziniet, vārdam ir liels spēks, ko tu pasaki. Satiec cilvēku uz ielas un pasaki viņam kaut ko poču. Viņš būs priecīgs, viņš taigās visu dienu priecīgs. A pasaki viņam kaut ko sliktu, viņš visu dienu... Ir tā, jā. Ko man kādu priņemājat? Jā, jā, jā. Tas ir tas kontrols garš, kas atnāca savu vārdu. Savu kādu situāciju, varbūt ne jau tikai savu vārdu, savu situāciju, savu apstākļiem, kas agrāk notika tev dzīvē. Un daudz cilvēki, ziniet, ka daudz cilvēki ir aicināti par biznesmeņiem, daudz cilvēki ir aicināti.
Un Dievs viņus ir aicinājis uz lieliem panākumiem. Bet bieži vien visi tie cilvēki cieši saka, ziniet, kāpēc tas tā notiek? Tāpēc, ka sātans, tad ģelo rabotājot. Un viņiem ir izveidusies negatīva pieredze. Zini, kā tas ir? Ka viņam ienāk tā doma, viņš kaut ko sāk darīt, ja? Viņam tas uzreiz kaut kas samisies, neiznāk. Un viņš šakal ķerās pēc citu lietas, viņš netic, ka viņam tur var kaut kas izdoties. Viņš netic, ka viņš var būt panākums. Viņš ne, nu, viņš dara un viņam liekas, nē, man nesanāks. Un atkal viņš ķerās pie nākošās lietas. Un viņš vienkārši savu domāšanu nevar neko sasniegt dzīvē. Un viss ir savu to vienu vārdu nesanāks. Vat nesanāks. Viņš saka nesanāks, un viņam arī nesanāks. Vat cits saka, ka sanāks viņam, visi, un viņam sanāk viss. Un viņš izbās, viņš kļūst par miljonāru un par nezinu par ko. Vat tas, kas saka, ka viņam nesanāks, viņš arī tā. Viņš jau kaut vēl nemaz nav sācis darīt, viņš jau pasaka, ka viņam nesanāks. Un viņa nāčā ģelt, viņš priļāšu to, viņam viņa palūčica. Manam vecākam dēlam ir pozitīva domāšana, viņam ir pozitīva dzīve. Un cilvēki ņem jaunu projektu, jaunu projektu, jaunu, un kā nesenāk, tā nesenāk. Viņš vienmēr redz visu fēmu. Viņa nonāk patīc tam punktim, tam brīdim, ka nopelnīt nav, un pēkšņi krīta parādos, un viss atkal parādi, no parādiem, un atkal. Viņš vienkārši, viņš jau, būt jau, kad viss jau sanāca, viņš vienkārši jau pieņēmis, ka viņam nesenāks, un viņam arī nesenāk. Viss materializējās, saprot, viss materializējās, eto mišļēņi, negatīvniem, visu materializējās. Nedrīkst, negatīvi, nekad domāt, vienmēr jābūt. Kas tas ir? Kas tas ir? Tas ir tas, kas dzīvo mūsos. Tie personīgi meli, kas ir mūsu dzīvē. Eto loži. Eto satanā, ko tur jau man, nu, jau. Un tas... Panākumu vai sakāvu, tas arī nosaka, kas? Tas nosaka arī tavu biznesu. Nosaka tavu biznesu. Tavu veselību nosaka. Tavu veselību. Ziniet? Ja cilvēks domās visu laiku, viņš neslimo. Ziniet? Mana mamma pozitīva skatās uz tām visām veselību. Un viņa jau pārpārstās, viņa neslimo. Viņa vēl ar tiem pat mīļa. Nepieņem nevienu slimību, jo jūs priekšu. Viņa iziet arā, viņa bez cimdiem. Apliku galvu, iet, viss tandiņas ir saģērbuši. Viņai pat iesadz netiek. Man arī visu ziemu. Jā, es tik saku, kā ir cilvēkam. Mums jāzina, ka viss ir noslēgts tavi iekšpusē. Garīgā pasaule, garīgā pasaule kontrolē fizisko pasauli. Kontrolē. Un ja mēs zinām šo noslēgumu, mēs varam valdīt pār fizisko pasauli. Mēs sami možem vladstāt. Tāpēc, ka Dievs jau ir Devis mums valdīt. Saprotiet, Dievs ir, ziniet, mēs varam noteikt notikumu kārtību. Mi možem zadavāt par redok sabītību. Kā mums to izdarīt? Mums nevajag sakoncentrēties uz to, kas, es sapratu, to, kas nav mūsos. To, kas nav. Bet mums vajag sakoncentrēties to, kas ir mūsos. Mums nevajag to, kas ir ārpus mums, bet to, kas ir mūsos. Jāskatās pašiem uz iekšā, uz sevi, uz sevi pašiem iekšā. Un kad mēs skatāmies sevi iekšā, mēs to redzam, mēs redzam. Es tad uzzīmēšu, kur Mārtiņa? Mārtiņa atnāca. Mārtiņa, pagriez to kameru, to es uzzīmēšu tādās, es tā izdomāju, kā tur varat uzzīmēt. Trīs cilvēkus uzzīmēs. Operators. Šitai, varēs iziet to tā? Un es uzzīmēšu trīs cilvēkus. Mārtiņš jau ir ļoti labs. Kurš tev Mārtiņa rakstīšanas šitas? Jā. Trīs cilvēks, es nemāk zīmēt, bet nu tā. Gaņa Mārtiņa. Nē. Ai, labi kaut kā. Pats galvenais. Labi, tā trīs cilvēci kaut kā. Nu jā. Un tas tā nav, tas ir zīmēšanas stunda. Šitā Ļena labi zīmē. Ļena jau uzzīmē, tā jau ir Mārtiņa. Es arī ar plomestru nemāk. Jā. Es arī plomestru ir viņu.
Jā, domā, Ļena ir tā, nu, trīs cilvēki. Dažādās, tas ir galvenais, te parādīšu, kāpēc. Ja? Varbūt, jā, varbūt mums pārādīt. Tu tikko mums mācīja domāt pozitīvi, domāt. Jā, pozitīvi. Man ir skaisti cilvēki. Skaisti, ausis arī. Cilvēki necirdēs. Cilvēki necirdēs, ja nebūs ausis. Ausis ir, bet bēders ir. Kādi ir vislabākiem? Un ziniet, ka visi cilvēki sadalīti kategorijās, ir cilvēki, kas atrodas apakšējā kategorijā. Un ir cilvēki, kuri kategorija ir augšajā kategorijā. Nu jā. Ir tā, piemēram, ir cilvēki, kas dzīvo apmēram tā. Nu tie būs, runāsim tāds ar šitiem apakšiem sāksim. Ir cilvēki, kas dzīvo apmēram tā. Viņi cieš. Visu, pie ko viņi ķerās, viņiem nekas nesanāk, viņiem visu laiku kaut kas trūkst. Viņiem ir kredīts. Viņiem ir problēmas dzīvē. Un visu laiku cīnās. Visu. Ja domāju, kā par manim gan arī pastāst? Nā, tev viss būs labi. Un cilvēki ir vidējā līmenī. Ir cilvēki, viņi ir veiksmīgi. Cilvēkiem ir biznes. Viņiem ir laba ģimene. Viņi ir normāli, iet pa dzīvi. Normāli pa dzīvi. Atcerieties, visi cilvēki sadalīt kategorijas. Rangā. Kā rangā? Rangas. Kārtā. Kārtā. Kas tā? Un šitanī kārtā ir cilvēks. Pirmā kārtā tas būs cilvēks, kas nopelna, piemēram, 100 miljonu dolāru. Ir tā? Jā, ir tā. Iespējams, viņš ir miljardieris. Viņš ir cilvēks, kas visus vada. Viņš vada tur visu savu valsti. Viņam nav, viņš izvada. Un visi cilvēki klausās viņam. Viņš ir, ko viņš dara, viņam viss izdodas. Viņš ir veiksmīgs, ir visā. Trumps. Jā, Trumps. Beju. Un tagad mēs uzdosim sev tā. Padomāsim, uzdosim sev jautājumu, kādā kategorijā tu esi? Apakšējā. Kādā kategorijā? Pie kādas kategorijas tu esi sev? Trešo. Nevajag teikt skaļu, bet tā padomāt. Vai tu esi cilvēks, kas visu laiku cīnās? Jā. Vai visu laiku nepārtraukt cīnies, jā? Protams. Tavas dzīve visu pilna grūtībām? Protams. Vai tu atkal esi vidējā kategorijā? Vidējā. Varbūt tu esi vidējā? Agrāk bija vidējā. Tagad augstā. Tagad zemāk. Tagad es esmu nolaidusies zemāk. Kapukšē. Bet mēs bieži vien skatāmies uz šitiem, piemēram, skatāmies uz šito te augstajo kategoriju, ja no tā? Mēs skatāmies uz to augstajo kategoriju un domā, ka tie cilvēki ir kā no citas planētas. Jā. Kā es tā nevarētu būt? Nav tā, ka domā, kā un tā? Tur cik plaisas tad šito. Viņi no Ferrari tam, tā ko ir doma, tā ka ir ģirgurba, tētaļi zameņā. Nav tā, liekas, ka viņš ir cilvēks tikai no cits planētas. Nē, viņš ir. Tas nav priekš manis. Tas vēl ir cilvēks, tam vajag tā es nezinu. Nezinu, bet tas nav iespējams. Man kāds ir cilvēki politiķi. Nu, kā kuram? Es jau būt vēl razum. Tev liekas, ka tu, tas kā, par to jau mēs runāsim, kāpēc tā ir. Tāpēc. Tu domā, ka tie cilvēki dzīvo it kā citā pasaulē. Jā. Nav tā, ja tu pats tāds neesi, tu domā, ka viņi dzīvo... Viņam pavisam citas labklājība, pa citam smaržu līmenis. Un ziniet, ka prāta atjaunošana, tā ir ļoti praktiska lieta. Nu, jā. Piemēram, ja tev ir, ja kāds dzīves sfērā, piemēram, ja tev ir bizness, jā? Nu, paņemsim biznesmeni, jā? Ir... Ir tādi biznesmeni, bet ir arī tādi biznesmeni, jā? Nu, tev, kāds tev būtu prātā pieņemamas? Tas augšējais. Tas vislabākais. Tie tev ir tādi, tie jau ir tādi, nu, bet, nu... Vislabākais standarts. Un tava domāšana, ziniet, ka cilvēku domāšana ir bieži vien kā Ābramam, ziniet, Bībelē Ābramam. Kāda bija domāšana?
Dievs saka Ābrahamam, ko viņš teica. Es tev darīšu par daudzu bērnu tēvu, viņš teica. Un Dievs teica uz Ābrahamu, tavas sievas vārds turpmāk vairs nav Sārija, bet Sāra viņas vārds. Un es to svētīšu, un no viņas tev došu dēlu, un viņu tā svētīšu, ka viņa kļūst par tautām un tautu ķēniņu celsies no tās. Un Ābrahams rakstīts nometās uz savu vaiga, pasmējās un domāja savā sirdī. Kā tad es tāds 100 gadu vecs un vēl sieva 90 gadu, mēs varētu zembēt savu bērnu? Mēs jau tādi paši tā domā. Un Ābrahams sacījis Dievu, viņš būtu priecīgs, ja tikai Ismaēls palikt dzīves. Viņš būtu laimīgs, ka tas nenomirt, lai viņš par to nemaz nedomā. Ismaēls, viņš būtu priecīgs. Ismaēls. Un domāju, ka to glavni Abraham, domāju, ka Ismaēls tāls viņš dzīves. Kas tas ir Ismaēls? Lai viņš nesaukstētu un nenomirt. Ismaēls bija dēls viņam? Jā. Dēls, jā? Jā, viņam divi dēli, Izaks un Ismaēls. Jā, un ziniet, tā ir mūsu domāšana, ziniet? Jā, tāda mūsu domāšana. Tā ir mūsu, tā kā, kā tikai, kā tikai es nepaliku tur nabaks, kā tikai es varētu kaut kā dzīvot, kā tikai es nenomirtu. Es neskatās uz priekšu, bet domājam, kā tik mēs kaut ko nepazaudētu, ziniet? Kā tik mēs būtu tā, kā mums ir, mēs jums ne... Mēs tad priecīgi, bet tā nebūtu, lai tik neievīst lielākos parādus. Jā, tad nebūtu Kristu. Lai nesākos tik lielākas problēmas. Tik domājam, nesatāmies, lai kaut ko sasniegt, bet domājam, kā tikai varētu tā... Nebūtu, jā, kā tik nebūtu tas sliktais. Zin kā, man bija agrāk lūkšana, kamēr es vēl šito visu nesapratu. Jā. Zin, ko es darīju katru dienu? Es piecēlos un no rīta un es teicu, kā tik man šodien nenotiek, kas slikts? Man lodis! Pasargā! Un es katreiz piesaucu Jēzus asins. Jā, es saktā, jā. Jā. Man nebija kļoties ar bērniem. Es piesaucu eņģeļus, piesaucu visu, kas ir uz pasaules. Lai tikai neatgadītos man nekas. Un atgadījās vienmēr slikti. Bet ziniet, kas vienmēr kaut kas atgadījās? Jā, tāpēc, ka garīgā pasaulē sapratu, ne, to burtu ne. Un kad es izgāju no stāvokļa, es sapratu, ka es varu kontrolēt. Ka es varu kontrolēt un ietekmēt savu dzīvi. Nevis man visu laiku, kā tikai man nenotika, kā tikai man kaut kas nenotika, visu laiku, brauc ar, aigarēs, brauc ar ritim, saka, kā tik sunītim, es lūdzu sunītu, pasargot Dievu sunīti, lai viņam kaut kas nenotika, viņi tik visu laiku tā kā bailēs, tu izēju uz ielu, viņi dzīvo, bailēs, lai tev kaut kas neatmi, un bieži, kas arī notiek, un es priekšu nokrīt, un sataustās, es saku, kodēr tu lūdzi? Lūdzi, ka nenotiek, bet notiek. Tā, ka Dievs mums ir devis varu, radījis un devis mums varu, lai mēs kopā ar viņu sadarbotos un kontrolēt apstākļus mūsu dzīvē. Tas vispār super. Dievās to mīs, ņem, satruņiņš. Tas to man patīk, jūs tikai pirmo reizi. Un Bībelē Dievs teica... Jo Bībelē, neizlasiet, kas Bībelē traktīs. Un Bībelē Dievs teica, ka... Viņš radīja Ādamu un Ievu, Ievu viņš teica, valdiet, jūs par zivīm jūrā, par putniem gaisā, par katru dzīvu radīgu, kas rāpo pa zemi, viņš teica, vlasti vajadzi. Dievs teica, šo mīm vlasti vajadzi, mēs es ņem. Bet reliģija, tas ir reliģija, padomāja, saka, ka tu nevari, ka tu neko nevari, ka Dievs visu valda. Ka tu pats nekāds sakars tev paši nav, ka visu Dievs dara. Jā. Dievs to neteica ne dēmoniem, ne eņģeļiem, bet viņš to teica cilvēkam. Cilvēkam viņš teica, ka cilvēks, viņš radīja cilvēku, lai viņš sadarbotos ar Dievu un kopā ar Dievu valdīt par saviem dzīves apstākļiem. Vai tu skaisti? Dievs mums paši. Dievam ir vajadzīgs tu. Viņš mums, lai mēs... Tā ir atklāsme. Zini, ja es rīks, es par iejaukties, kad salmā viena rakstīts, kur ir rakstīts, es pavēlu Dievs tev savas ceļas, neatceries? Jā. Vienreiz, kad tu kādreiz sameklēsi. Jā. Es pavēlu savas ceļas, Dievs saka cilvēkam? Cilvēks Dievam.
lūkšanās, viņam tik tuvas attiecības ir, ka es pavēlu, ir viens apsams, bet kādu es atradīšu. Jā, tas man ļoti uzrunā, bet tas viss ir mīlestības attiecībās, ne jau tā, vienkārši es esmu kaut kāds valdnieks. Es vēl tālāk par to, tad es pārdomašu to. Tas ir gars, kas dzīvo miesā, saprot, mēs esam gars, saprot, cilvēks ir gars, kas dzīvo miesā. Jā, bet tad duha tur ir duh ir Bog duh. Mēs esam radīti pēc Dieva tēlu līdzības. Ja Dievs mums ir radīts pēc Dieva, tad mēs esam, lai mēs darbotos kopā. Ja Dievs mums ir radīts kā draugs, lai mēs ar viņu darbotos, lai mēs radītu apstākļus savā dzīvē. Lai mēs, jo Dievs ir labs, viņš ir gaisma, viņa nav tumsonības, viņš grib, lai mēs ar viņu sadarbojamies. Lai mēs valdam kopā ar Dievu. Viņš grib, lai mēs parādām iniciatīvu savas dzīves jaunradē. Dievs negrib, lai tu sēdi un tikai gaidi. Dievs izdar manā vietā visu. Dievs grib, lai tu ar viņu darbojies, lai tu ej pie cilvēkiem, lai tu ar viņiem palīdzi. Dievs to grib. Viņš negrib, lai tu sēdi mājās un tikai saka, Dievs palīdzi. Dievs palīdzi. Samničevaņi. Dievs grib, lai tu ar viņu darboties. Un es domāju, ka tas nav priekš mans, es agrāk, kamēr es nevis saņēmu to atklāsmi, es domāju, visu laiku, ka man tāds liktenis laikam dzīvē. Es arī tā domāju, ka man tāds liktenis. Ka Dievs visu var izdarīt bez manis. A, ziniet, a Dievs neko bez Tevs nedarīs tavā dzīvē. Tu ziniet, ka Dievs do Tev izvēli. Viņš bez tā, bez Tev paša neko, viņš pie cilvēkiem neies, nepalīdz, viņš neies sludināt, viņš neies tur, Dievs pat Tev viņš. Atvest Tev uz draudz, arī Dievs grib, lai Tu atvedi tos cilvēkus, lai Tu darbojies, lai Tu viņiem runā stāsti. Nevis viņš tad no debesīm viss darīs, un Tu tik sēdēs un gaidīs. Tā nekas nenotiks. Dievs grib, lai kam sadarboties ar mums. Bet es agrāk domāju, ka Dievs viss darba bez manis. man tā sludināja. Sākumā, ka es nācu. Es domāju, ka no manis tu nekas nav atkarīgs, no? Un izrādījās, ka Dievam jāiziet caur mūsu domāšanu, caur mūsu domāšanu pomišļēņie, caur mūsu iztēli, caur mūsu tiem attēliem, ko mēs sapņojam, domāt. Zini, labi ir sapņot, domāt. Zini, kā es tagad daudz daru, sapņoju, domāju par Dievu. Nav nemaz, bet daudz jāvārās daudz, jārunā. Es sapņoju, domāju par Dievu. Tas, viņš darbojas ar taviem pomišļēņiem, caur tavu iztēli, caur tavu iztēli. Caur tavu ticību, caur iztēli, caur ticību, lai mēs kaut ko radītu savā dzīvē, mums jāiziet savu domu iztēli, savu tavu ticību, pomišļēņie, što mēs satvarīgi slieži, mums jāiziet savu mūsu domām, savu mūsu iekšu iztēli, un tad, ziniet, ka domas materializējās, vai kad tu sapi, nav tā bijis, ka tu, ko tu sapņoji? Pārāk daudz bija. Viņam ir jāiziet caur tavu sirdi, Dievam arī. Ne caur tavām domām, tikai caur tavu sirdi. Aiga teica, Aiga tik bišķiņ padomā, viņi dabūja to, ko viņi gribēja. Es nedomāju, ka tas bija tikai bišķiņ. Domāju, ka tu baidies ilgi. Viss jau nenotiek uzreiz, zin kā, citi grib tā kā uz burnu nojiņu. Citreiz ir 15 gadi. Tik jūs? O, kad nādēļ daļš to tā? Nē, es rāzu savā, nē. Es neesmu. Es biju, nu, ka manam bija raņš. Maja maķa 15 liet maļīla zemiņa, jim vērila, što ja izmeņus. Jim iebūjies soparš, anā vērila, skazdālā, jim vērila, jim nesamņevalas. I čevies 15 liet ir pretreizes šo. Nu, arī pavēc. Nevis tiekas par 1000 paīri 40 gadus. Jā. Bet viņa nešaubījās. Anā viņa nešaubījās. Viņa ticēja, ka būs. Anā vērila. Anā vīģela man jau viņā zdarovim. Man atskatā, ka tā, etī bavuši, skatā, što tī dēlējuši? Onam ir ārī. Man atskatā, niet, ja būt so harašo, ja vīžu, što jau. Anā tā gavarīla. Anā duhona vīģela, što mne būt harašo. Tāpēc, nemāj? Ja anā daži neplākava.
Она даже не страдала, знала, верила, что мне будет хорошо, что я буду спасен, что я буду стоять здесь нормально. Она сейчас радуется. Эта вера, которую она верила, приняла духовно, это все материализировалось. Стенде. Недалеко от Талса, она же, мама. Стенде. Она знает. Моя мать там же. Es jau tāpēc vienu zinu, mēs jau viņu no Talsiem. Vai es īstenībā ļoti maz? Es biju pie uz tur aizbraucis, vienreiz uz draudzi tur es biju. Nu, kādā vietā tad mēs sevi ieliekam? Kādā cilvēka vietā? Tur nav uzzīmēts. Ah, labi. Vietā es esmu. Nav uzzīmēts. 5, 2, 3. Trīs. Nu labi, es lieku otru jāsaļu. Otrais ir veiksmīgs. Nu, lai es esmu veiksmīgs, jārunā pozitīvi. Bet zini, ka mēs... Es no trešās pārnuc uz otru. Bet es ticu, ka... nu, būtu labi, ka man būtu jāstāv tani otrā vietā, bet es domāju, ka ticība ir jauga. Un jānāk pie tāda prāta atjaunošanas. O, tu ka varētu ielikt sev tur, ot? O, tā ko? Naktes bita mēs vietā. Bagāti būdus spakosiniet. Nu, tā, bet man nāda... Esi bez Boga, to spakosiniet može būt. No, bez Boga, arī visie tam. Mums jāatjauno domāšana jaunā līmenī. Jaunā līmenī. Tā mūsu ticība ir jāaug. Un jānāk pie prāti atjaunošanas. Un mums jāsāk domāt, ka mēs varētu arī stāvēt vermāni. Kāpēc nevaru? Ko jūs baidaties? Ziniet, kā Aigai draudzeni ir miljonāri, dzīvo Austrālijā. Nopirka Aigai. Viņa bija parasts cilvēks. Vopšiņš vai nebila. Na Žiguļi jezdila. Viņa žila nevēr. Asi čas žīvotā strāļa miljonieri. A tad tā nav tā, ka būtu nenogusi. Tā nav vērila. Nu, būs par miljonāri jābrauc no lakti. Ai, kādreiz jums izstāstīs, ka tā dzīves tās kā viņa kļūpa miljonāri, bet nu, viņi ir miljonāri. Tāpēc, ka Dievs ir ierobežots, zin, kad ir Dievs ierobežots mūsu neatjaunotā domāšanā. Dievs ir ierobežots mūsu domāšanā, saprot? Dievs ir ierobežots mūsu tenī domāšanas. Jo, bet ziniet, ka Dievs nav mazs, viņš ir liels varens. Un tagad mums jāsaprot, ja Dievs tāds ir, mums arī jābūt ir lieliem vareniem. Pieņemam, tev ir kādā sfērā sāpe. Kaut kādā sfērā, piemēram, tev ir sāpe. Tad mēs treniņu uztaisīsim, labi? Un kādā dzīves sfērā tev ir sāpe. Es tā pierakstu, kā tas varētu būt. Jums kaut kas neapmierinās. Kaut kādā dzīves jomā jums neapmierinās. Un tas ir tāds fakts, nu tā ir. Un jūs nevarat tikt no kaut ko vaļā. Bet zin kā, es pateikšu, kā jūs varat tikt vaļā no to? Nu kā? Jums jāpieņem, kā paraugs kāds cits cilvēks, kas šādien jomā ir ļoti spēcīgs. Un skatīties uz viņa, kā viņš ir učīts ar nevo, kā on dzīvjotī, kā on cio dīlēt. Nav tādu, Nē, es būtu berīga, ko tu primērot, kā cilvēku. I staraisam, kā... Staraisam, būt jēmu harošies, mūsēm, jā, tam sūs šķās, smutrī na nevo, i domājam, ka ty tož tak možeš, ka... Piemēr, vai? Ne no manim piemēr. Ot, ne tikai kaut kādā. Kādā dzīves jomā, lai tas cilvēks ir kā paraugs, saproti? Visā tā dzīves jomā. Atrod tā cilvēku, un tu tenī izmaiņas radīsi. Es tad brīnījos, ka viņš varēja tā domāt, un viņam viss notiek to, ko viņš... Un pieņem savā prātā, savā iztēlē, tu redzi, skaties, domā, kā viņš tur darbās, kā viņam sanā. Bet nu jāatrod kādu cilvēku, un ja tu karlē ir kaut kas tev tā kā paraugs. Viņš ir tā kā tāds. Centies no viņam līdzināties. Vai tu kādu slūdinātāju tu vari paņemt, vai ne jau tieši te Rīga, ko te kaut ko dārzinies, kaut kādu biznesmenu tu vari paņemt. Mācies, lasi grāmatas, kā viņš dzīvo, izlasi, izstudē, ko viņš dara. Nu tā.
Mācies, un viņš tu var, un dari tā, kā viņš, un tu arī būsi veiksmīgs. Jo visiem ir iespējas, pareizi. Noliec sev blakus tam cilvēkam, iztēlē, ka tu esi ar viņu kopā. Nebaidies nolikt sev blakus kaut kādam prezidentam. Tu negribi būt prezidents, bet noliec sev blakus un... Un tas darbosies. Un iedomājies, ka tu stāv viņam blakus, ka tu jūs esat vienā... Jūs līmenī. Līmenī, abi, nu. Dieva paķerīt. Dieva paķerīt. Un kā gar, jo fiziskā pasaulē jūs nebūsiet tāds pats, bet garīgā, duhonam ir, tik būģiši kaut ko. Nā. Tu duhoni, garīgā pasaulē tu būs. Tu jau tāds nebūs, ka viņš, bet domā savu iztēlē, tu būs kā viņš. Un ziniet, un tas viss var materializēties. Un cik ilgi laiki jāgaida. Nu, atgaida, katram savs laiks, katram. Tas arī bija viss, ko es jums gribēju pateikt. Noderēja kaut kas, noderēja. Kāda noderēja, pareizi? Visi. Un tas jau galvenais mērķis, lai jums kaut kas noderētu. Tā kā jāatjaunojas savā sirdsprātā, un viss būs svētais gars darbojas ar mūsu domām, Dievs darbojas ar mūsu domām, ar mūsu vajag zemapziņā pieņemt, visu ticēt, un viss notiks mūsu dzīvē. Mēs būsim laimīgi. Viss ir atkarīgs no mums. Sadarbojamies ar Dievu. Nevis gaidām, ka viņš darīs mūsu vietā visu. Darbojamies kopā ar Dievu. Viņš ir draugs, viņš grib labu, viņš ir gaisma, viņš ir mīlestība. Viņš neko slikt cilvēkiem negrib Dievs. Viņš grib visiem palīdzēt. Dievs nevienam negrib slikt. Viņš ir labs Dievs. To, ka cilvēki grib iebaidīt ar Dievu, nevajag baidīt cilvēks ar Dievu. Dievs ir labs, Dievs grib palīdzēt, Dievs grib mīlēt cilvēks. Un viss notiks. Ticēsim, cerēsim. Un viss domas materializēsies. Sapņosim. Mums notiks dievkalpojumi sporta arēnā Rīga pēc gadiem. Mātiņš būs galvenais operātors tur brauks. Ar Ferrari. Tā, Mārtiņ! Lienai būs māja, Ķemeros tur jūras krastā.